jo tūlīt mūs sagaida ļoti, ļoti interesanta saruna mums ar mūsu podcastu, dzīvo podcastu sērijas šeit tepat uz skatuves Ventspilī. Un ar vislielākajiem aplausiem no jums visiem. Mans nākamais viesis ir Linda Kapura, bērnu aprūpes centras Namiņš vadītāja. Ikdienā viņa strādā ar bērniem un jauniešiem, kuriem ir uzvedības, atkarību un emocionālas problēmas. Šī saruna būs par to, kāpēc jaunieši vēršas pēc palīdzības, kāpēc viņiem ir jāpalīdz, kāpēc sodīšana bieži nestrādā un kāpēc struktūra un pareizā enerģija novirzīšana tas būtu pareizākais ceļš kā ar šo. Vēlreiz aplausi Linda Kapura. Iepriekš es sēdēju tur, bet varam pamainīt, apsēdīsimies šeit. Linda, jums ir ļoti atbildīgs darbs, ļoti sarežģīts darbs. Varbūt sāksim ar pašu būtiskāko jautājumu. Kā jūsu centrs strādā, lai visi cilvēki saprastu, gan tie, kas atrodas šeit, gan tie, kas klausās mūsu online un skatīsies šo podcastu, kā tas centrs strādā pēc būtības? Tas ir dienas centrs vai jaunieši tur var dzīvot, viņi var tur palikt? Jā. Jā, labvakar visiem. Bērnu sociālās aprūpes centra Namiņš struktūra vienība no sociālā dienesta ir uzsākusi 23. gadā. Tas ir DI, deinstitucionalizācijas procesa ietvaros. Šobrīd bērni ir no dažādām Latvijas pašvaldībām. Galvenokārt viņi saņem emocionālo atbalstu un praktiskās lietas, ko mēs vispār kā tādu mācam dzīvē, lai viņi varētu pilnvērtīgi funkcionēt sabiedrībā. Šie bērni ir nonākuši dēļ dažādām problēmām ģimenē, izņemti bērni. Daži bērni ir bijuši arī auģu ģimenēs, aizbildnībā, bet kaut kādu iemeslu dēļ nav varējuši tur uzturēties. Un tādēļ viņi ar attiecīgās pašvaldības bāriņu tiesas lēmumu ir ievietoti pie mums Namiņā. Namiņš ir ģimeniskai videi pietuvināts pakalpojums. Iepriekš ir bijuši bērnam, tie ir bijuši ļoti lieli, plaši. Šobrīd ir tieši tā, lai viņi izjustu to ģimenisko sajūtu. Respektīvi, ja es pareizi sapratu, jaunieši tur var uzturēties un dzīvot. Jā, tā ir viņu dzīves vieta. Un jūs strādājat tur, jo ja tā ir dzīves vieta un jūs esat vadītāji, tas nozīmē, ka jūsu darbs nevar sākties no 8 rītā un līdz 5 vakarā pa lielam. Jūs esat parakstījuši sevi uz tādu pilna laika darbu un dzīvi, vai ne? Jā, tas ir 24/7. Protams, uz vietas es uzturos no 8 rītā līdz 5. Taču ir kāds bērns, kad kaut kas ir sasāpējies dvēselē vai kā, tad viņš uzmeklē mani telefonā, lietotnē, kādā no lietotnēm, un tad mēs risinām to viņu sāpi. Centrā pašā kā tādā ir sociālie audzinātāji, kuri mainās pēc grafika. Tātad 24/7 uzturās pieaugušais cilvēks kopā ar bērniem. Jautājums tātad, šie jaunie cilvēki tur, teiksim tā, nonāk tajā vietā, ja? Vai viņiem iesaka, ka viņiem tur ir jānonāk, ja? Vai viņiem, bezmaz vai viņi ir spiesti būt tajā vietā, pareizi? Labā nozīmē spiesti, es negribu teikt, ka tas ir labā nozīmē spiesti būt tādā vietā, jo citādi viņi būtu uz ielām vai viņiem nebūtu kur dzīvot. Pareizi es saprotu? Daļēji pareizi. Pašvaldības bāriņtiesa pieņem lēmumu par ievietošanu ārpus ģimenes aprūpes iestādē. Savukārt attiecīgās pašvaldības sociālais dienests meklē vietu, kur ievietot, un tajā vietā, kur ir brīva vieta, ja, vai tā ir auģu ģimene, aizbildņu ģimene,
vai arī tieši sociālās aprūpes centri, tad arī ievieto attiecīgi bērnam. Īsti šī gadījumā nav izvēles, tāpēc, kad ilgstoši atrasties bez likumiskā pārstāva vai krīzes centrā, tas nav iespējams. Cik kopā jaunieši uzturas namiņā? Uz doto mirkli ir 12 jaunieši, 10 ir no citām pašvaldībām, 2 tikai no Ventspils. Katru otro dienu es saņemu telefonu zvanus ar lūgumu, vai nevar uzņemt vēl kādu bērniņu. Ļoti bēdīga situācija ir Latvijā kopumā kā tāda, jo nav audžu ģimenes pietiekoši, jo tas ir tomēr uzņemties kādu citu bērnu savā ģimenē, tā ir liela atbildība. Mēs nevaram paņemt un neko nedarīt. Šiem bērniem ir likteņi bijuši lausti, un tā pieredze nav bijusi tā labākā, un tad mums ir jādod viss labākais. Papildus vēl tā domāšana ir jāgroza viņiem kā tāda, jo ir attiecīgs arī kaut kādas normas pieņemtas ģimenē, kas ir bijuši, un viņi nesaprot, ko mēs tagad gribam no viņiem. Kādā vecumā jaunieši un no kura līdz kuram vecumam? Pēc būtības nolikumā ir no 3 gadu vecuma līdz 18, ar iespēju līdz 24 gadiem dzīvot namiņā, turpina izglītoties. Taču mums šobrīd uz vietas ir jaunākajām 9 gadi un 16 gadi, līdz jau nākošu mēnesi 17 vecākajam zēnam, jo parasti ir tā, tik līdz paliek 18, es gribu būt liels, un tad līdz ar to var saņemt dzīvokli, pabalstus un sākt pieaugušo dzīvi. Jautājums varbūt tad sākam no saknēm. Jūs sakat, ka katru otro dienu saņemat zvanu, ka uzņemt kādu bērniņu. Kur tam aug kājas? No kā tās sekas ir, ka mums tik daudz jauniešiem, bērniem ir nepieciešams šāds pakalpojums, kuru jūs sniedzat? Tas viss nāk no ģimenes. Kā tāda kopumā, kur jau piedzimstot bērniņam tiek ielikts vai nu tas, ka viņš ir vajadzīgs, vai īsti nav vajadzīgs, tātad nevēlama grūtniecība ir sanākusi nejauša. Un, protams, arī atkarības. Atkarības tas ir un vēl psihiatriski rakstura traucējumi vecākiem, kur attīstās arī citiem ir tāpēc, ka veselības problēmas paši par sevi, savukārt arī no lietošanas, no atkarībām dažādām. Tie ir galvenie iemesli, kāpēc mums ir tik daudz bērni nonāk bāriņtiesā, pareizi? Pārsvarā jādaļ atkarībām. Un tad tā saknē tā problēma nav tajos bērnos, kā tādos. Sakne tajā problēmā, pat ja tie ir 14 un 15 un 16 gadi, sakne visām šīm problēmām ir vecāki. Jā, viennozīmīgi bērni nav vainīgi ne pie kā. Arī es namiņā bieži vien saku, tu neesi vainīgs, kāpēc tu esi šeit. Ja, viņi ļoti pārdzīvo, varbūt es esmu kaut kā nepareizi izrunājies skolā, ja, vai uz ielas, vai psihologam pastāstījis, kad vecāki lieto, vai arī savā starpā tā kā vardarbīgi izturās. Un līdz ar to, nonākot viņiem namiņā, mēs sākam darbību, ja, kā tādu, lai viņi nedomātu, ka tā ir norma bijusi pret viņiem. Protams, ir, kā lai pasaka, ir stereotips, ja, ka bērniem bieži vien reālajā dzīvē, sabiedrībā iekļauties ir nedaudz grūtāk. Tas ir maigi teikts, nedaudz grūtāk, jo gan viņi sev ir uzlikuši kaut kādus blokus, gan iespējams sabiedrība. Man grūti spriest par to, tāpēc es tā ļoti uzmanīgi jautāju šo jautājumu, lai nevienu neaizvainot. Es varu stādīties priekšā, cik tas ir grūti, bet jā, ka viņiem iekļauties sabiedrībā, jo tas spiediens ir no abām pusēm. No paša bērna nāk, jo viņam liekas, ka kaut kā jūs teicāt, ka ar viņu kaut kas nav pareizi, un arī no sabiedrības tā uztveršana.
Kādi iespējamie risinājumi šai situācijai, kas būtu jādara? Jūs pirms tam minējāt, ka agrāk bija lielie bērnami, jā, ar daudz bērniem, tagad ir mazāki namiņi. Iespējams, tas jau ir viens no programmas risinājumiem, kā tas tiek risināts, jā. Kāds ir šajā situācijā? Lai bērni iekļautos sabiedrībā, ir nepieciešama, protams, sapratne, ne tikai kopumā tāda, kā... Tātad vairāk vajadzētu runāt ar sabiedrību. Arī es, pieņemsim, savā ģimenē runāju par to, ka ir bērni, kuri nav bijuši vainīgi pie izņemšanas no ģimenes. Un, lai mani bērni būtu izglītoti par to, ka apkārt ir bērni, kuriem nav paveicies dzīvot vispār kopumā kā tādu, izvēlēties pie labas ģimenes vai pie slikts, jo vecāki ir vecāki. Viņiem vai ir labi viņi vai slikti, viņi mīl viņus. Ja? Un, lai iekļautos sabiedrībā, vairāk ir tādi centri, piemēram, kā pusauģu resursu centrs arī ir, jā, iespēja apmeklēt, tur ir pusauģu grupas, viņi spēja saliedēties, tāpat tās arī skolās ir dažādas tās aktivitātes, viņi cenšas, jā, arī šodien Geto Games mums klājās smagi, mēs nevinējām. Bet galvenais ir piedalīties, jā, piedalīties to, ka mēs esam vienādi, ka mūs vieno sports. Es jau nobijos, ka klājas smagi mentālajā ziņā. Ne, bet mentālā ziņā viss ir kārtībā, vai ne? Jā. Jo mēs, tas ir pats foršākais, jo mēs nezinām, kuri, mēs vienmēr arī paši sakam par getiņu, jā, nav svarīgi, no kuras tu ģimenes. Viens ir no daudz bērnu ģimenes ar 2 vecākiem, citu audzināja mamma, citu audzina tikai tur tētis, citi ir no ļoti pieticīgām ģimenēm, citi ir no pārtikušām ģimenēm, bet ļoti forši, ka mēs šeit sēžam visi kopā, mēs nezinām, kurš ir kurš, un mēs mēram tikai, varbūt mēs nomēram kāds pēc rezultāta, cik ātri uzspiežam testā. Varbūt mēs mēram pēc kā, kurš uzvar vai zaudē, ja? Un te ir citi mehānismi, kā mēs nosakam, kurš ir foršākais šodien pēc kaut kādiem sportiskajiem vai kaut kādiem vēl citiem rādītājiem, bet ne pēc rādītājiem, kāds ir tavs fons, ja? No kurienes tu esi. Un man liekas, tas ir svarīgākais, ka mēs šeit kopā saplūstam. Teiksim, to es tādu gribēju pateikt. Jā, precīzi vārdi, tieši arī tāpatās mēs ņēmām darbinieku kopumā, ne tikai es, bet arī citi audzinātāji, kas runā, mums izdosies, jūs piedalāties, jūs aiziet, jūs neviens nepamanīs, jūs esat tieši tādi paši, nav nevienam zīmoks rakstīts uz pieres, ja? Kā jūs paši tieši jūtīsieties, ja? Un tad ejiet, meklējiet sev partnerus, ar ko spēlēt, tas ir tas iedrošinājums, tā motivācija, kas ir nepieciešama ikdienā. Ja, un tieši tas pats arī ir tajās auģu ģimenēs aizbildņiem. Cilvēki izdeg, nogurst. Ja, un tādēļ arī ir, kad citreiz arī atsakās no bērņiem. Kādas vai kaut kādas no šīm problēmas, kuras ir bijušas vecākiem, piemēram, mentālās problēmas, atkarību problēmas, dažādu atkarību problēmas, vai to var redzēt, ka tas nododās arī jauniešiem un bērniem, un vai ar šīm pašām problēmām tad jums namiņā ir jācīnās? Diemžēl jā, jo bērni ir samācījušies no vecāku pieredzes, to, ko viņi ir redzējuši, viņi uztver kā normu. Un lietojot, pieņemsim, alkoholu, tas rada viņiem tā kā laimes hormonu. Ja, un viņi jūtās atslābināti un domā, ka vairs nav problēma, bet problēma jau ir. Un tad mums ir jāparāda tas, ka tomēr var dzīvot bez alkohola kā tādu un iegūt laimi, enerģiju un pozitīvismu no sporta, zīmējot, jā, dejojot. Tas ir ļoti, ļoti liels process, arī narkotiskās vielas, draugi apkārt. Sākumā, kad viņi ierodas namiņā, viņi jau nejūtās pieņemti.
Ja, tieši no pusauģiem, no apkārtējiem, jo skolā ir grūta, atkal jauna vieta, adaptācijas periods, citam ir nedēļa, citam ir pat 2 mēneši, un, lai viņi justos piederīgi, viņi bieži vien arī var uzsmēķēt, ja, paprovēt alkoholu, kas tas ir, ja, tas actions, noķert kaut kādu kaifu. Tas ir actions, bet no tā, ko es dzirdēju, tas arī viens no mehānismiem, kā iekļauties. Tad tāds instruments, kādā veidā kļūst, saplūst ar atkal to masu ar pārējo, ja, lai tā kā nekristu ārā no tās klases. Nu, tādā veidā viņi jūt piederību. Viņiem ir viena tēma, kas vieno, kur dabūt, kad dabūt, kurā vietā. Ja, un līdz ar to tas ir ļoti grūti dabūt ārā no to sociālo vidi, kas viņiem vispār kā tāda ir ietekme. Bet tas attiecās gan uz to, kad jaunieši nonāk tieši namiņā, vai arī tad, kad viņi jau ir namiņā, viņi mainās uztvere pret viņiem, piemēram, skolā, klasē vai tur sporta klubā. Vairāk ir tā, tad, kad viņus ievieto namiņā, viņi jau nāk ar kaut kādu pieredzi, bagāžu līdzi. Un tad satiekoties vai pašā namiņā, vai iepazīstoties tālāk ar citiem namiņu bērniem, viņi izglīto viens otru, papildina. Manā pilsētā dara tā. Jums šeit tā. Ja, un līdz ar to... Viņi viens otru jau sāk mācīt tur iekšā, ja? Jā. Tas arī bija viens no iemesliem, kāpēc lielie bērnu namus, viņus reformēja, ja? Pareizi es saprotu? Jā. Tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc tas tā notiek? Vairāk tieši es domāju, ka, manuprāt, es neesmu tajā tik ļoti iedziļinājusies, bet tieši tas ģimeniskums. Jo savādāk ir plašas telpas, liela vide, ēdinātājs nodrošina ēdienu. Ja? Šeit tieši tā kā ģimenē praktiski māca. Ja? Var arī sastrīdēties savā starpā, protams, mazie ar lielajiem, klusāk ievērot noteikums, pagatavot ēst, doties uz veikalu, kā mēs darām, ja? Pats sev izvēlēties apģērbu. Ja? Savā laikā tas bija diezgan ierobežotāk. Vai šis modelis, par ko tas jaunais modelis, tas ir no kaut kurienes aizgūts, vai tas ir Latvijā izstrādāts, vai tas ir... Eiropas projekts. Tas ir Eiropas projekts, ja? Un vai Latvijā, vai mēs sagaidām, ka Latvijā drīzumā nebūs bērnām, būs vairāk šāda veida ģimenes? Un uzreiz tajā pašā jautājumā otrais, vai tas palīdz, vai tas strādā, kā jums šķiet? Protams, labākais būtu bērnam ģimene. Ja, kā tāda individuāla uzmanība tieši viņam, savādāk. Mums namiņā tā tad ir 12 bērni, ja, 6 ir vienā mājā, 6 ir otrā mājā, bet tik un tā tas jau nav tik ļoti kā ģimenē, ja, tur savādāk ir. Bet kopumā bērnams nevarētu, bērna aprūpas centrs nevarētu izskaust, jo bērniem trūkst auģu ģimenes, aizbildņi nav. Tas ir, pirms tam, kad es teicu, tas ir ļoti noslogots darbs, process un sevs resursu arī savu veidu izsmelšana. Ir, protams, atbalsta centri, kur palīdz un atbalsta no dažādām problēmām. Arī, kad pusauģu vecumā sākumā jau mēs paņemam jauns bērniņš, feins, bet pēc tam kaut kādas grūtības ir. Skolā problēmas sākās, atkarības problēmas, viņi paliek nērti. Ja? Tad līdz ar to auģu ģimenes nogurst no sabiedrības spiediena, pārmetumiem. Tad, jā. Ko mēs kā sabiedrībā kopumā varētu darīt šīs lietas labā? Es domāju, ka tā ir sarežģīta atbilde, ja, bet jūsuprāt, varbūt kaut kādi 3 lietas, ko mēs kā sabiedrība varētu darīt labāk, lai, it īpaši jauniešu vidū, teiksim, kādi ir ieteikumi jauniešiem no pilnām ģimenēm, no mīlošām ģimenēm, bet mēs zinām, ka jaunieši bieži vien var būt nežēlīgi, ja, viņi taču starp jauniešiem ļoti ātri informācija izplatās, viņi tā, šie ir no bērnām, tad vai viņu tūlīt noliksim, ja, vai kaut kā mēs citādāk pret viņu izturēsim pret to,
kurš ir no baigi foršās ģimenes, vai ne? Nu, no bagātas ģimenes, pēkšņi tā. Viņam ir daudz vairāk mantiņu, ja? Teiksim, mēs ar viņu vairāk draudzēsimies. Kas būtu jāzina jauniešiem, kā viņiem vajadzētu, kā mums jāizlieto, kas ir jānodot, jo bieži vien tā informācija viņa nenonāk droši vien. Jā, es domāju, ka vajadzētu vairāk informēt sabiedrību tieši skolās, pieņemsim, arī dažādas, piemēram, apmācības varētu būt tieši izglītojoši. Bet pārsvarā, manuprāt, ir skola, kas spētu skola iekļaut bērnus, lai bērniem tieši nav tik grūti adaptēties. Un, protams, tas ir katrs individuāls domgājiens no pieaugušā. Es savā ģimenē saviem dēliem esmu mācījusi to, kad ir dažādi bērni. Tie bērni, kas nāk no aprūpas iestādēm vai auģu ģimenēm, viņi ir bijuši neapskaužamā situācijā. Mums ir jāatbalsta, mums ar viņiem ir jādraudzējās, jāiedrošina, jāatbalsta. Pasauc, nāc, ejam uzspēlēt bumbu. Jā, tas būtu tas. Vai ir jābūt speciālai attieksmei, vai tomēr labāk palīdz, kā pret tiem jauniešiem izturās, kā pret jebkuru citu jaunieti? Bērni no aprūpas iestādes jūt, kā ar viņiem izturās, runā, attiecas. Vajadzētu būt vienlīdzīgi. Respektīvi, nevis speciālai kaut kādai, ka viņu tur papildus apstrādā, vai speciāli ar viņu runā laipni. Nē. Ir jārunā tā kā ar visiem, ja? Jārunā ir tieši bērni jūt, kad tu runā no sirds, un tiklīdz ir kaut kāda uzspēlētība, viņi noslēdzās. Viņi nevēlas, viņi pagriežas, viņi izvairās. Tā, jā. Jo labāk un atvērtāk un bagātāk ar savu pieredzi dalies, var arī pieskarties kādam, kas, protams, nevēlas ķermeņu, lai pie ķermeņa pieskarās, bet tieši tā runāšana, tas dabiskais, to viņi jūt un to viņi novērtē. Man jautājums, vai Namiņa pie jums kā pie speciālistiem nāk arī jaunieši, kas nav teiksim, vai viņi var vērsties pie jums pie psiholoģiskas palīdzības kaut kādā veidā, vai jūs strādājat tikai ar tiem jauniešiem, kas ir jūsu pakļautībā? Pārsvarā mēs strādājam ar jauniešiem tieši no mūsu Namiņa, bet ja atnāk līdzi draugi, tad mēs, protams, arī viņus iekļaujam mūsu ikdienas dzīvē. Tieši tāpatās, kā jebkurā ģimenē draugi atnāk ciemos, mēs jau ar viņiem runājam parasti. Jā, nenodalot nekā. Jā, bet tā, teiksim tā, no malas baigi neviens nevar atnākt pie speciālista, un tā tas īsti nav. Tas nav. Jā, tas būtu sociālā dienesta pakalpojums. Tas ir cits pakalpojums, teiksim tā. Jūs strādājat ar to, ok. Vēl viens jautājums, teiksim tā, tad mums jaunietei pienāk 18 gadi vai 24 gadi, viņiem ir jāiet lielajā dzīvē. Kādi šobrīd vispār, teiksim tā, ir rezultāti? Ja tā mēs varam teikt. Vai mēs redzam, ka jūs pēc tam satiekat to bērnu jaunieti uz ielas, kurš jau ir pieaugušais cilvēks, vai viņiem kārtojas dzīve. Jo skolā ir viena lieta, ja? Bet pēc tam, ja tu nomaini pilsētu, sāc strādāt, protams, tas nav tik vienkārši kaut ko es stāstu, bet sāc strādāt kaut kādu darbu, un neviens nezin, tas ir jaunajā pilsētā, neviens nezin neko, tu iepazīsties ar jauniem cilvēkiem, respektīvi, tu tā kā, varbūt tas nav pareizi, ko es saku šobrīd, bet tu aizmirsti par savu veco dzīvi, un tu sāc dzīvot kā jaunu dzīvi, kā visi pārējie, it kā. Ja? Vai kāda vispār ir situācija tieši šajā jautājumā? Kopš es stājos amatā, tas ir vairāk kā gads. No Namiņa ir izgājuši 3 audzēkņi, ar 2 es uzturu ikdienas kontaktu. Viņi ir nepieciešams stiprināt, balstīt. Viņi ir tie paši bērni, kuriem ir vēl joprojām nepieciešams atbalsts. Neskatoties uz to, ka ir 20 gadi, jā, meitenei, pieņemsim, ir 20 gadi. Izejot ārā no Namiņa, piešķir arī ģimenes asistentu, jā, var arī, pieņemsim, sociālo mentoru dabūt. Tas ir, protams, sociālā dienesta lauciņš, bet mēs jau viņu sagatavojam jau no 17 gadiem, mēs jau sākam virzīt, kas tev
būs, ko tu vari, varbūt tomēr pamācies, tad tu varēsi palikt namiņā, lai atspērtos, tā kā, bišķiņi nevajag uzreiz skriet pieaugt, to vēl tu paspēs. Un tad ir, kas ieklausās mūsu teiktajā, bet ar laiku tomēr gribas to brīvību. Jo namiņā, ja paliek, tad ir jābūt, jāievēro noteikumi. Bet kādi kopumā ir novērojumi? Vai, teiksim tā, vai tiem jauniešiem izdodas iekļauties sabiedrībā pilnvērtīgi, vai viņiem tomēr uzrodas problēmas ar atkarībām, dažāda veida atkarībām? Kādi vispār, varbūt ne tikai jūs novērojam, bet jūs droši vien arī daudz mācāties, un klausties, un jums ir kaut kādas apmācības, kā ir kaut kāds pēc statistikas vai kaut kādi dati? Vienot kopēju datu bāzi statistika kā tāda nav, bet tieši tāpatās kā mums no parastām ģimenēm ir, tieši tāpatās arī ir no bērnu sociālās aprūpes centra izējošajiem bērniem, tad arī skatās, cik viņi tālāk atbalsta. Es varu vērtēt no savas pieredzes šie 3 bērni, kas ir izgājuši. Vienai ir nedaudz grūtāk, ir nepieciešams atbalsts, bet 2 ir diezgan spēcīgi. Ja? Darbs un dzīvokļa apmaksa, iekļaušanās, jo tas adaptācijas periods jau sen ir viņam aiz muguras, ja? un līdz ar to ir tie paši draugi, vai radinieki, vai otrās pusītes, un tad jau sāk veidot savu dzīvi. Tiem jauniešiem ir kontakti ar radiniekiem? Vai? Atsevišķiem jauniešiem jā, dažiem nē. Dažiem uz ārpus Latvijas, uz ārzemēm ir aizbraukuši strādāt, un līdz ar to kontakts ir pazudis. Mēs meklējām, mēs skatāmies sociālajos tīklos, bērni paši arī uzmeklē dažādās lietotnēs, kur ir, bet, ir, kur vecāki nogriež kā ar nāzi savu komunikāciju, vispār nevēlas veidot ne ar mums, ne ar bērniem. Tas ir bēdīgi, bet tā tas ir realitātē. Daži no noslēdzošajiem jautājumiem, viena no svarīgākajām lietām, ko jūs minējāt, arī gatavoties šai sarunai, ka svarīgi jauniešus nesodīt. Jā, nesodīt, nepārmest par to, kad, pieņemsim, ir gadījies iedzert. Ja? Mums vajadzētu runāt savādāk. Dažreiz arī ģimenēs ir tā, kad, ko tu izdarīji? Kāpēc? Ja? Kāds bija mērķis? Ja? Un tad ļaut nosodīt, aizvainot, apsmiet. Ja? Kāds tu izskatījies? Bet tieši pretēji. Kāds bija tas iemesls? Kā tev tā sajūta? Tādu sarunu valodu veidot tieši un arī stāstīt. Es arī biju jauna, es arī varēju pamēģināt, bet tomēr ir citi veidi, kā atslābināties, kā iekļauties, kā enerģiju iegūt, varbūt tās tieši sarunas nepieciešams. Jūs redzat, ka šāda veida tieši palīdzība ir nevis palīdzība, bet šāda veida attieksme, ka nav sodīšana, nav kaut kāda bargā attieksme tieši ar šiem jauniešiem. Īstenībā jūs pareizi minējat, ne tikai tas jau arī šīs situācijas var precīzi arī rādīt uz ģimenēm, jo tieši tās pašas lietas, tās pašas problēmas notiek arī ģimenē, vai ne? Jā, tieši tā. Jo te jau jebkurš jaunietis pamēģina alkoholu, vai te jau jebkurš jaunietis pamēģina tabaku, vai kaut kādas citas nikotīnu saistītas vielas. Tas vairāk jautājums bija tieši par to attieksmi, un vai tā attieksme, jūsuprāt, nes labāku rezultātu nekā jaunieti, ka mēs jaunieti vai bērnu turam tādā ļoti tādā ciešā disciplīnā. Tas pakļaujās, un pēc tam kāds bērns būs kopumā vispār dzīvē, ja? Viņš dabūs no citiem cilvēkiem spiedienu, ņem, dzer, ja? Un tad viņš vairs nevarēs pateikt, nē, viņam būs baili, viņš būs pieredz pie tiem stingriem noteikumiem. Savukārt arī bez stingrības, bez kaut kāda, nav jābūt sodam, bet ir jāizrunā konkrēti noteikumi, kas būs. Varbūt, pieņemsim,
tu neies ārā, ja, kaut kāds, bet ierobežot laiku, tieši staigājot ārā, pavadot ar draugiem. Nu, ir jāmeklē savādāks pieejas, ne tikai nosodīt, bet kur mēs viņu varam iekļaut kā tādu, lai viņam vairs nerastos vēlme tieši pēc tā alkoholu vai cigaretēm smēķēt, veipot šobrīd, jā, ļoti populāri. Jo nav nekāda, ja no cigaretēm mūsu bērnībā vismaz smaka bija, un varēja saprast, tad šeit patīkams aromāts, tik apkārt nevar neko no tā pateikt. Svarīgs jautājums, ko vēl gribēju uzjautāt, vai bērni ar uzvedības traucējumiem patiesībā ir bieži dabīgi līderi? Vai ir tāda korelācija? Jā, pieņemsim, mums namiņā ir viens audzēknis, kurš diezgan ir liels līderis, tieši negatīvais līderis pārsvarā skolā ir bijis. Protams, skolotāji rājās, un tad, protams, mums tālāk ir jāskatās, ko mēs varam darīt. Bet namiņā mēs ar viņu to līderismu izdarām tā, ka, ja ir nepieciešams saorganizēt kaut kādu, piemēram, tā kā šodien, ja, ir jānāk uz Ghetto Games, un viņš uzrauga, izskaita, cik mēs esam kopumā, kurš ievēro, kā apģērbies. Ja, tā mēs varam izmantot viņu to līderu pozīciju, jo mazākie vai vienaudži viņu klausa. Viņš tiek galā ar to uzdevumu, ja? Jā, viņš tiek galā, un pēc tam, protams, mēs viņu uzslavējam, redz, cik tev izdevās, jā, tu savāci, un tad viņš pats ir laimīgs, priecīgs, ja, un viņš nedomā par to, kad vai kādu apsaukātu, pagrūstīt. Ja. Tad tajā mirklī viņš iemācās, ka ne tikai ar negatīvām lietām var dabūt kaut kāda veida uzmanību, jo mēs saprotam, ka šīs visas lietas pa lielam liecina par vienu, tas ir signāls pēc kaut kā, signāls pēc palīdzības, signāls pēc uzmanības, ja, un tad, ja puisis meitenei parausta aiz matiem, tad viņš grib viņas uzmanību, pa lielam tā tas izpaužās, ja, ja ģimenē bērns atnāk un, nezinu, viņš tur mājās foršā, citur kaujās, ja, kaut kāds laikam vai, fiziskās aktivitātes trūkums, vai tā viņš izpauž kaut kādu savu sāpi, ko viņš nav izstāstījis. Jā. To jūs arī novērojat, jā, pie sevis? Jā, protams, katram bērnam ir tā sāpe un uzmanības pievēršana dažādi. Ja? Cits tā tad ar savu negatīvo uzvedību, cits kā ķermeņa robežu neievērošanu, un cits, protams, arī ar atkarībām. Nav jau tikai runa par vielu lietošanu, nikotīnu, bet arī datorspēlēm, ja? Kas tagad arī ir samērā populāri. Jautājums, vai sports ir risinājums šim? Vai jaunieši, kas ir šādos aprūpes centros, vai jauniešiem ir iespēja sportot, vai ir kaut kāda sadarbība ar sporta skolām, un vai viņiem izdodās tajās sporta skolās arī iekļauties? Es kā 2 puišu mamma, kuri ir sportisti mani dēli. Es nevaru teikt, ka sports ir slikts. Sports ir viennozīmīgi labs. Ne tikai pašvērtējums, bet arī sadarbība iemācās, noteikums iemācās. Tas ir viens no instrumentiem, lai bērns vispār spētu kontrolēt savas emocijas, iekļauties kaut kur viennozīmīgi. Tas ir sports. Jā, un kā tieši ar jauniešiem no jūsu centra? Jo es kaut kā iedomājos, jā, ka tas varētu būt izaicinājums patiesībā, jā, lai pirmkārt viņi tur būtu, jo par viņu ir tur jāmaksā, un kā tas ir? Ir tā, ka mēs pārsvarā izmantojam pieejamību Ventspilī. Ventspilī ir pārsvarā bezmaksas ne tikai sporta nodarbības, bet arī rokdarbu un dažādi pulciņi, kas ir. Bet, ja gadījumā ir arī atsevišķi bērni, kas grib izmantot sporta veidu, kur ir jāmaksā, mums ir interešu izglītībai atvēlēts budžetā finansējums, un mēs to arī izmantojam. Cik daudz bērni, piemēram, no 12 bērniem izmanto, ka viņi piedalās kaut kāda veida pulciņos? 7. No 12 7, un cik no tiem 7 pulciņiem ir sports? 3. Jā.
Linda, man šķiet, mums bija fantastiska saruna. Varbūt jūs arī vēlaties kaut ko pateikt, ko es vēl nebiju uzjautājis vai pateicis. Es vairāk gribētu vērst uzmanību sabiedrībai par to, ka mēs katrs esam dažādi, bet tomēr līdzās bērni, viņi mums nav sveši, un redzot kādu bērnu, kurš emocionāli pārdzīvo kaut kādu savu problēmu, nepaiet garām, bet tieši uzrunāt viņu, arī, pieņemsim, bērniem draugi nākot mājās, mēs redzam, ka draugs kāds ir noskums, vai viņam kādas problēmas ir sakreņķējies, uzrunāt viņu, izrunāties, atbalstīt un iedrošināt. Varbūt pat, pieņemsim, ja jūsu bērns nodarbojas ar sportu un draugs nē, varbūt var iedrošināt un aiziet līdz viņam, ja viņa vecāki to nespēja izdarīt. Tādā veidā mēs varam palīdzēt, atbalstīt esošos, kopumā vispār kā tādus draugus vai svešus bērnus, kuriem nav paveicies varbūt tik ļoti ģimenē kā tam. Un tieši laikam vissvarīgāk to darīt tieši jauniešiem savā starpā. Pareizi es saprotu, jo pieaugušie, jā, viņi jau ir pieaugušie, viņiem ir savi bērni, tad viņiem atveras papildus tā kā redzējums un čakra, ka viņi saprotā, tad kur jāpievērš arī visiem, bet jaunieši pieaugušajiem var ne tik ļoti atvērties un uzticēties tā, kā viņi var uzticēties saviem vienaudžiem. Jā, bet ja mēs savam dēlam ļoti daudz informāciju devusi par to, kādas problēmas ir citiem bērniem, tad viņš spēja noreaģēt un atbalstīt un iedrošināt viņu, tā kā spēcināt. Jo galvenais jau ir pieņemt tos bērnus ar uzvedības problēmām, atkarības problēmām, viņus tādus jāpieņem, kādi viņi ir. Jā? Mēs nevaram nodalīt, tu esi lietotājs, mēs tev negribam. Jā? Mēs negribam ar tevi runāt. Tā nevar. Jā? Bērns ir bērns. Bērns ne pie kā nav vainīgs. Bet tajā pašā mirklī ir ļoti svarīgi, lai mēs nenodalītu viņi un mēs. Jā. Jā, ka tie ir kopā visi esam mēs, un man patiesībā prieks, ka es tā ceru vismaz, ka tie bērni iet tajās pašās skolās, viņi neiet kaut kādās internāta skolās, vēl kaut kur viņi iet ģimnāzijās, sākuma skolās, pamatskolās, respektīvi tie bērni iet parastajās skolās kopā ar visiem bērniem. Jā, protams, atbilstoši savam līmenim, kur viņi var iegūt kā izglītībā, atsevišķi vai kodi vai atbalsta pasākumu, bet pārsvarā pamatskolās iet. Es aicināšu vēlreiz visus gan skatītājus, gan klausītājus pievērst uzmanību šīm ļoti svarīgām lietām, šai, teiksim tā, mazāk aizsargātai sabiedrības daļai, ka pat ja viņi par to nerunā, viņiem ir nepieciešama palīdzība, un to mēs dzirdam no pirmā avota, cilvēks, kas strādā ikdienā ar šiem cilvēkiem, tāpēc uztveriet šo informāciju ļoti nopietni, ieklausieties šajos jautājumos, un Linda, liels paldies jums par šo sarunu. Es aicināšu visi, kas šeit skatās un klausās, aplausi Lindai par šo sarunu. Paldies. Linda, liels paldies. Tā bija ļoti forša saruna, ļoti dziļa saruna patiesībā, un mēs pieskaramies ļoti smagai problēmai, kopumā smagam jautājumam, un cerams, ka visiem kopā ar šo pasākumu un ar šo video mums izdosies, kad 1% palīdzēt un virzīties uz priekšu. Es ļoti ceru. Paldies. Ja.